Par Latvijas trešās ziemas olimpiādes medaļām bagātākajiem sportistiem kļuva tieši Ventspils šortrekisti, kur ieguva gandrīz pilnīgi visas medaļu komplekts trīs disciplīnās gan vīriešu, gan sieviešu konkurencē. Viņu vidū īpaši izcēlās talentīgais Roberts Jānis Zvejnieks, kurš triumfēja visās disciplīnās un ieguva trīs zelta godalgas. Sīvāk cīņa izvērtās 500 metru sprintā un garākajā 1500 metru distancē, kur ar viņu sīvu konkurēja olimpiads Jākabs Saulīts un Kārlis Krūsbergs, taču 1000 metru distancē Zvejnieks jau no starta pārņēma pārliecinošu vadību un finišēja tālu priekšā sāncenšiem. Arī Saulītim un Krūsbergam tika pa trim olimpiskajām medaļām. Sacensībā startēja arī šortrekisti no Rīgas un Jelgavas, kā arī no Ozolnieku novada, taču tikai rīdziniekam Normanam Beikmanim izdevās iekļūt finālos, kuros viņš palika ceturtais. Jā, es vēl pats cerēju, ka, kā teikt, nosmils visu zeltu viens pats? Nu, tā vismaz bija plānots. Pēc visiem sezonas rezultātiem tā vajadzēja būt. Viss, ko pierādīja sezonā, tas arī bija jāpierāda tagad. Un kas tev pietrūka mazliet? Man mazliet spēks, jā, treniņus vairāk vajadzēja. Nē, copi stiprs, viņš malots. Var teikt, tas, kas viņam teikt, nu, mums nebija tāda tehnika, tāds spēks tajā vecumā. Kā vispār vērtēja aizvadīto sezonu? Nu, šitā sezona bija diezgan, teiksim, pus no sezonas bija neveiksmīga, pus no sezonas bija veiksmīga. Gadījās daudz neveiksmes, bet tas tomēr atspoguļojās junioru čempionātos. Nu, zemākās sacensībās varbūt negāja tik labi, kā gribējās, bet Eiropas čempionātā neveicās, bet vismaz junioros varēja pierādīt sevi. Nu, jau jāsaka augstāk mērķi. Pasaules kausa droši vien, pasaules čempionāts un pasaules junioru čempionātā droši vien jācīnās jau pa desinieku būs. Vēl divi junioru čempionu gadi, tā kā vēl būs priekšā daudz kas. Meiteņu konkurencē sprintā un garākajā distancē triumfēja olimpieti Evita Krievāna no Rīgas. Taču pie trešās zelta godalgas netika, jo pirms pēdējās disciplīnas tika diskvalificēta. Trīs sudraba medaļas ieguva Marta Paškevīča. Bet 1000 metru distancē par olimpiādes čempionu kļuva Harta Līna Haino. Kērliņa sacensības norisinājās Tukumledes halē. Ventspils sieviešu komanda grupu turnīrā svinēja uzvaras pāri Jūrmalu un Viesītes novadu, taču zaudēja Carnikavas novada komandai. Savā grupā Ventspilnieci ieguva otro vietu un iekļuva pusfinālā, taču ar 4-11 piekāpās Jelgavas pilsētas komandai. Spēlē par bronzas godalgām Ventspils meitenes ar 8-1 apspēlēja Rīgu. Vīriem klājās grūtāk. Grupu turnīrā Ventspilnieki vienīgu uzvaru svinēja pāri Ogres novadu. Pēdējās cīņās zaudējot Babītes, Salkrastu un Stopiņu novadu vienībām. Olimpiādes galvenā norises vieta bija Sigulda. Sacensībām bija pieteikušies 556 sportisti no 39 Latvijas novadiem un pilsētām, kuri sacentās 9 sporta veidos. Latvijas trešais ziemas olimpiādē bija jānotiek jau pērn, taču ziemē nerakstīgo laika apstākļu dēļ olimpiāde tika pārcelta uz šogad. Artūrs Anč, Andrejs Kuligins, Kurzemes televīzija.